с тем, как спаляли с усини с рапием, он взял для консерв по пуке, да те ме клето кум. Класира! Чо? Tev sieviju prāt! Tik priecājas par tiem, kam bērns! Tev sieviju prāt! Kā tu drīkst priecāties par cilvēkiem, kuriem ir bērns? Es nevaru. Viņi priecājas par to, ka viņš nozāvēs visu apšaut. Amen! Viss grozni. Paliek ar vien grūtāk. Nevajadzēja pārrakstīt, ja ir labi. Vai ne? Nu labi. Vai ne? Šķiet, tagad nevna. To, kas kūpā, ne, tas bumbu. Jā. Denis, pagaidu, tu būs. Mairam. Viņš ir jau rakstās. Nē, nē, tas domāju. Tīvas reizes. Nē, es. Ai, pagaidu. Au, to, to. Viens. Man ir kožļiņa Šitā ļoti nopietna dziesma, es nevaru vienkārši sasmīties un pēc tam dziedāt.
Katra nākamā reize Puš. Ir reize divi.